Ņenko pieminēsim. Nu ko, tiekos ar vienu godīgu žurnālisti Leitānu, kurš skraida līdzi, negrib mani aicināt uz tiešraidi, grib uzdot jautājumus, jo viņš kalpo Kariņa un Levita režīmam. Viņš baidās mani uzaicināt. Šodien Domburs Malacis uzaicināja, es atnācu. Bet šitas te žurnālists negrib, redz, ka kamera stāv. Draugi, uzaicināt. Nu jā, nu mēs esam tiešraidē, nu runājam. Bet Šlesarkungs, kā bija, kāpēc jūs ar Lemberga kungu runājāt par to tikšanos ar Mazepinu, jums nepiederēja Rīgas tirdzniecības osta? Leitānkungs, uzaiciniet mani uz tiešraidi savējo. Mēs esam tiešraidi. Uz savējo tiešraidi. Uzaiciniet, jo redziet, manu tiešraidi skatās tikai mani atbalstītāji, bet es gribu aprunāties ar Latvijas sabiedrību plašāk. Bet saviem atbalstītājiem vismaz, kāpēc jūs tādā kāpēc jūs baidaties mani aicināt uz televīziju? Pasakiet. Jūs tikko bijāt. Kāpēc jūs ar LRT bieži saskaņojat viedokli? Cik bieži jūs satiekaties ar LRT? Ar LRT pēdējo reizi. A kāda viņas loma? Pirms nedēļas. A kā jūs vērtējat tos ordeņus, kurus dala LRT? Jūs jau domru neizrunājat par ordeņiem, tikko nē, bet es jūs prasu, ko jūs sakat? Tas ir labi, ka šodien korumpē daudz žurnālistus dodot viņiem prēmijas, ordeņus. Nē, nē. Ordeņi, tas ir labi. A kāpēc Levits neiet un netiekas ar cilvēku? Paklaus, mēs te vienreiz bijām sapulcē un Latvijas televīzijas, redziet, durvis bija ciet. Tur bija Brēmenis, Jānis Pļaviņš. A kāpēc aiztaisīja tās žalūzijas? Tie, kas tagad aizstāv to Kremli, jā, par tie cilvēki. Ko? Žalūzijas, tāpēc, ka tur nāca aiztaisīja. Cilvēki, meta dūmus, vai tas neredzējāt, nebija tur? Jā, un kāpēc kāds žurnālists neatnāca un neuzdeva jautājumu, es biju atnācis mierīgi, gribēju atbildēt uz visiem jautājumiem. Un tur bija mierīgi, tur nebija tādas gaismas trauksmes, ir arī griezāt redzējām. Paklausieties, nu, bet jūs esat taču daļa no korumpētā Kariņa un Levita režīma. Nē, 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 nē. Bet par to, tomēr Latvija pirmā, jūs neredzat, ka tur ir kāda analoģija to kustību pasaulē, ka toreiz tur atzina ziniet, analoģija tāda, ka jūs darat visu, lai piesektu korumpēto Kariņa Levita režīmu, jūs kalpojat viņiem, un es teikšu tā, ka... A jūs pēc būtības protat atbildēt? Es gribu ar jums tikties tiešraidē. Mēs esam tiešraidē. Jūs mani, nē, es gribu Latvijas televīzijas tiešraidē. Es esmu nodokļu maksātājs, es maksāju arī nodokļus, un es gribu atbildēt tiešraidē Latvijas televīzijā. Domburs nenoraustījās. A jūs raustaties tāpatās kā Rēders. Jūs tikai varat runāt par Šlesaru, jūs izgraizīsiet tagad visu bet to, ko mēs runājam. Jūs varat visu ielikt, ko gribat, ko mēs runājam. Nē, es esmu nodokļu maksātājs, un jums nav tiesības man teikt, ka es neesmu vērā ņemams politiķis. Tāpēc, kad jūs nevarat sevi uzskatīt par vērā ņemamu žurnālistu, nav tāda titula. Tajā, tam jūs netikā taicinās kā politiķis, tas nebija par politiķi, bet... Uzaiciniet mani uz tiešraidu un es atnākšu. Ja jums ir bail, tad tā arī jūs pasakiet. Jūs taču rakstījāt tiesi ombudam, jūs dabājāt atzinumu. Kāda atzinumu? Atbildi, nedabājāt no ombuda? Kāda? Nu, kādu jūs dabājāt? Jūs rakstījāt par mani sūdzību, Šlesers rakstīja sūdzību. Šlesers žēlojās. Ka viņu aizskāra WhatsApp īziņa, viņš aizskrēja žēloties pie ombuda un uzrakstīja tāpēc, sūdzību. Nu viņam atbildēja, tāpēc, nu ko tur atbildēja? Tāpēc, ka jūs esat šodien daļa no korumpētā Kariņa un Levita režīma, jūs kalpojiet viņam, viņi ir iedevuši 15 miljonus partijām, sadalīja naudu, viņi maksā naudu jums, viņi pasūta mūziku. Paskatieties, ko dara, piemēram, vai jūs esat taisījis sižetu par Bordānu un par Jurašu, par to, kā tika izlaupīta PNB banka. Ko jūs tikko pie Dombara pieminējāt? 500 tūkstoši populis, kas tika samaksāts viņiem. Ko? Jūs tikko pie Dombara pieminējāt sižetu. Jūs tikko pie Dombara pieminējāt sižetu. Kādu jūs pieminējāt? Jūs zinat, ko jūs pieminējāt sižetu? Kāda raidījuma sižetu jūs pieminējāt? Jā, bet jautājums, kāpēc tālāk jūs nepārbaudiet to, kas noteica naudu? Kāpēc jūs neprasiet atskaitīties, kādas konsultācijas sniedz? Rezultātā simtiem miljoni pazuduši šajā bankā, kur Seļņikovs ar naudu ir aizmuts. Tā ir realitāte, kurā bet mēs šodien dzīvojam. Mēs šobrīd jums prasīju kā partijas vadītājiem un biedrības vadītājiem par kaut ko konkrētu. Jūs pagalsi, par konkrētu runājiet tiešraidē. Es atnākšu pie jums. Mēs esam tiešraidē. Es gribu Latvijas televīziju. Es savai uzticos, bet es neuzticos jums, ko jūs liksiet kopā. Bet savā tiešraidē pastāstiet, vai jūs neredzat, ka ir risks, ka jūs varat, ka jums ar sasaistīt šo te biedrības finansēšanu ar partijas finansēšanu. Pagalsieties, ka jūs reklamējat partijas neuztraucieties, biedras. Neuztraucieties, lūdzu, par mani. Es rīkošos likuma paredzētā kārtībā, bet es cīnīšos un izdarīšu visu, lai šo noziedzīgo Kariņa Levita režīmu novākt un lai atbildīgie, kas ir piedalījušies miljardu tērēšanā pa labi, pa kreisi, tas, kas ir noteicis ar vakcīnām, tagad uz Āfriku vakcīnas tiek sūtīts, tāpēc, ka tām vakcīnām iestāsies jau noilguma termiņš, vai ne, sūta tā esot labdarībā, patiesībā tie ir zaudējumi, ko rada šī vara bet šodien. Bet tad jūs uzskatāt, ka tas mērķis ir, nu, tā versla, es varētu arī privāt.
privāti ieguldīti caur biedrību finansējumu, kas pārsniedz to, 666 tūkstoši eiro maksāja gultas vieta, par ko Pauļuts, kā teikt, uzskata, ka tas bija ļoti lēti. Kāpēc prokuratūra knāps klusē un nepārbauda šos faktus? Tad, kad mēs rakstījām prokuratūrai un knābam, lai pārbauda, viņi saka, viņi nesaskata tur nozīgumu. Par ko tad mēs runājam? Ja 666 tūkstoši par vienu gultas vietu prokuratūra un knāps uzskata, ka tā ir pareiza cena, es tam nepiekrītu. Tad, kad mēs būsim pie varas, tad mēs taisīsim revīziju un esam pilnīgi pārliecināts, ka daļa no tiem cilvēkiem, kas ir pieņēmuši šādus lēmumus, sēdēs uz apsūdzēto soli. Paldies!